Manuprāt, Latvijas Sarkanā krusta jaunatnē ir vieta, kur var radīt idejas, darboties, un man patīk domāt, ka tā ir vieta, kur tev ir iespēja kaut mazu stūrīti pasaulē padarīt labāku, gaišāku, un tas ļoti motivē, un tās tēmas, programmas, kas ir Sarkanajā krustā, mani uzrunā, un ar citiem jauniešiem, kuriem arī tas ir svarīgs, tu vari darboties. Latvijas Sarkanā krusta jaunatne ir organizācija, un patiesībā vieta un cilvēku kopa, kas pulcē līdzīgi domājušos cilvēks, kas vēlas palīdzēt, darīt kaut ko sabiedrības labā, pavadīt savu laiku vērtīgi un īstenot burvīgi skaists idejas citu cilvēku un sabiedrības labā. Man Latvijas Sarkanā krusta jaunatne ir kā ģimene, kā kaut kas ļoti fantastisks, kurš vienmēr jūties kā mājās. Un lai arī tu pats esi tā kā bijis ilgāku laiku prom, visi tevi tā kā mīļi gaida atpakaļ. Un tā ir vieta, kur tu vari daudz, daudz ko sasniegt, iemācīties, uzzināt par sevi, par citiem, kas apkārt notiek. Un arī atrast varbūt to savu tā kā dzīves nišu, kurā tu vēlies iesaistīties. Jauniešiem ir 5 pamata programmas, tēmas, kas ir veselības veicināšana, ilgspējīga attieksme pret vidi, vardarbības mazināšana, pirmā palīdzība un LSKJ ideju popularizēšana un sociālā integrācija. Un tad šīs tēmās mēs rīkojam dažādus pasākumus, rakstam projektus, un cenšamies uzlabot un palīdzēt tieši šajās programmās, un jaunieši var nākt ar savām idejām un darīt. Mūsu biedrības Latvijas Sarkanā krustā galvenais mērķis ir uzlabot sabiedrības labklājību. No. Konkrēti mēs esam jaunieši, mēs rūpējamies par jauniešiem. Tas nozīmē, ka mēs vēlamies sniegt jauniešiem zināšanas, prakses iespējas un vienkārši spējas sev pierādīt ikdienā, kas varbūt dažiem pietrūkst. Man visvairāk kā Sarkanā krusta jaunatnē patīk cilvēki, ka tev apkārt ir jaunieši, kuriem arī tas ir svarīgi un rūp. Tev ir tā vide, kur tu to vari darīt, un organizācija ar tādu plašu vēsturi, un man liekas, man tas ļoti uzrunā, ka ir tās pamatvērtības, un tu zini, ka tai organizācija ir tās vērtības, un tur viņām var arī darboties, un tas, laikam, ir tas foršākais, ka tev ir forši cilvēki apkārt, un tu vari radīt, un ir tā vide, kur to darīt. Pats piltākais brīdis, kas man ir bijis Sarkanajā krustā, ir apmācības Austrijā, kur es pirmo reizi ieraudzīju, cik globāli ir tā kustība, kad visā pasaulē brīvprātīgie, kas dara tieši to pašu, kam ir tās pašas idejas, kas vēlas kaut ko labu un vērtīgi darīt ar savu laiku. Un tur bija brīvprātīgie no vairāk nekā 20 valstīm, arī no Āfrikas, Āzijas, no visas pasaules. Un mēs vēl izņēmām tos pieredzes stāsts, ko mēs darām katrs, un patiesībā ļoti līdzīgi ir. Un mēs jau strādājam vienām idejām, un šajā pieredzē tik daudz iemācījos, un pēc tam arī izmantoju to noteikti turpmākajā darbā. Un tās bija iedvesmojošākās 2 nedēļas manā dzīvē, ne tikai krustā. Tas, ko es esmu iegūsi Sarkanajā krustā, ir neapraksturojums. Sākot jau no pirmās palīdzības, no nenormāli labiem draugiem, tās ģimenes sajūtas, pieredze, kā vadīt projektus, kā veidot komandu, kā būt līderim. Visos Sarkanā krusta brīvprātīgos ir manām 10 kā centība, tas, ko mēs darām. Tāpēc, ka tas ir nepiespiest. Mēs darām, ko mēs gribam, jo mēs gribam. Neviens mums tikko neliek. Un atsevišķos cilvēkos parādās parastā līderība. Tas ir vienkārši dabiski, kad mums vajag kaut ko darīt, tad mēs arī to darām.
Un vienmēr kāds, kurš pasaka, klau, man ir ideja, jūs par? Jā, nē, pret, par? Kas ko ir? Un tad mēs beigās ar visu darām. Tev ir tieši tāda paša vērtības kā mums, atbalsts humānismu un cilvēcismu. Tad nāc pie mums, realizē savu ideju un sasniedz savu sapņus.